Fonda. Labi, tā, krauči. Sveiki visiem! Ar jums ir šodien pumāšīgs un esmu vienīgais, kas šeit būs tuvākajā laikā, nesīra prom. Es jau to iepriekšējā epizodā teicu, laikam, jā. Un šodien reāli nav kam. Es pēdējās 2 dienas biju slinkums taisīt, biju vairāki kandidāti, bet es Jau, kas tur notiek? noslinkoju un tak... Kas tas bija? Kas tas bija? Kas tas bija tikko? Tā man kā vēlīt pamodās. Jā, pagaidu, točnē jātais privātais kanāls. Nē, turpin. Jā, turpināt, jā, aha. Tad labi, karoči, jā. man lago, es dzirdu tikai pusi, ko tu saki. A, ko es saku? Normāli dzirdi vai ko tu? Labi, nu. Labi, karoči, šodien ar tagad mums ir jā. Stoks. Vasals stok, kā iet? Labi, vasarā ārā. Jā, vasarā daudz ārā, laika. Mēs iekšā. Pareizi. Jā, un tā... Es nezinu, ar ko sākt, bet es sākšu ar to, ar pēdējām ziņām, karstajām ziņām. Tas, ka tevi no sākuma pieņēma servera asistenta amatā, un tad tevi noraidīja. Paskaidrojas, kāpēc tas ir? Neizskaidrojam, bet fakts. Vakardien bija piekdiena, un bija tavs Skype čats, kurā es iemetu, ka pa 5 IC in-game servera naudiņām var nobalsot un saņemt naudiņu. Jā, stāstu. Paš labs tom pavilkās līdzi un uztaisīja pat vairākas profils. Jā. Bet, kādam tas ļoti nepatīk un viņam noskauda. Vai arī tas vienkārši bija normāli, ka viņš to izdarīja, bet nu jā, kāds pasūdzējās par mani un ko darīt. Jā, es starp citu gaidu savu naudu kontā. Pēc tam. Bet es nekad es neko tādu neesmu. Un arī vairāk nekad neteicos un nekad neesmu darījis. Bet nu jā, jau ir tas brīdis, es varētu iedāvāt kādam 20K serveri, ja man pateiks, kurš bija tas, kas man nosūdzēja. Labi, ar to pietiks. Ko tu domā, kā, es nezinu, kā lai tevi pasaka, kādas ir tavas domas sakarā ar topošo DGA serveri? Nu, nekā slikts nav vienīgais, nevar neko daudz vēl spriest, jo nav zinām administrācijas komanda. DGA bija, laikam, bija. MTA roleplays parādījās Knotā, un pēc tam ekskluzīvs izveidoja DGA, tā kā DGA ir nu tās MTA gandrīz pats sākums, kad nu, man piemēram, kad es sāku spēlēt roleplay uz MTA platformu, es ceru, ka Dants noturēs, un mums būs smuka vieta, ko paspēlēt, jā. A ko tu domā sakarā ar to, ka viņi neizpauž administrāciju līdz pēdējiem brīdim? Tas tavuprāt ir normāli vai tomēr kaut kas varētu būt nepareizi? Nu, es nezinu, it kā jau būtu normāli, ka paziņot, bet man šķiet, ka ir kāds iemesls, kāpēc viņi to nedara. Varbūt viņi nav viņi vēl savākuši vai arī viņi... Es pat nezinu, kāpēc viņi nestāst. Varbūt viņi ir savākoši tik sūdīgs cilvēks, ka viņi to teiks tikai tad, kad servers būs jau pilni. Es viņu godīgi saku, es nezinu, kāpēc viņi nesaka nevienu, bet tu ir kāds iemesls. Es par to nebiju aizdomājies, bet nu labi. Un tagad es vēlējos paprasīt tev kā pieredzes bagādam cilvēkam, tu esi ļoti daudz kur bijis administrators un... Kad tu vispār sāki roleplayot Sampā vai MTA tomēr? Pats pirmais servers, kur es spēlēju, tagad, kur es jau biju iemācījies Mi un Do komandas, laikam bija
bija tāds sampa serveris Mina, bet cik es sapros, neviens tādu nekad nav dzirdējis. Varbūt tas man ir viņa tikai sapnos, bet tur sāku spēlēt, bet tagad atceroties, kas tur notikās, liekas, ka tas bija diezgan zema līmeņa roleplay serveris, jo es ar neģeru biju ķīniešu mafijā un ar ziņu dienestu helikopteru lidinājāmies pa Ričmondu slēgu. Un tagad par to serveri, kāpēc tagad netiek veidoti serveri uz Sampa platformas, tagad baigi iegājās MTA un visi tā kā daudz grib atpakaļ Sampu, nu neteiksim, ka grib atpakaļ Sampu, bet grib, lai būtu kāds serveris uz Sampa platformas, kāpēc tā varbūt tu zini, kāpēc tā ir? Es nezinu, kāpēc tā ir, bet nu, tur jau var kaut kāds pieņēmums par to spriest, nu visi tie vecie, kas airpoja kādreiz. MTA platforma jau tagad ir tāds jaunums. Visi vecie, kas sam spēlē, ir izauguši un vairāk neizspēlē. Tie, kas ir palikuši, tie nav tik daudz, lai viņi varētu uztaisīt to stabilu sam serveri. Vēsties tagad visi tie sam tipa roleplay serveri, viņus ir dafigā cilvēki, bet ko viņi tur dara, viņi kačā naudu un šaujās. Nu jā. Tā. Un tagad es gribēju paprasīt par tavu to administrācijas stāžu. Tev viņš cik ilgi vispār ir? Es gribu, man liekas, es tevi ļoti daudz esmu redzējis administrācijas amatos, bet es nezinu, cik ilgi tu, nu, piemēram, tu ļoti daudz projektos esi bijis administrators vai tomēr kaut kās, tikai man tā sanāca redzēt tevi ļoti bieži. No. Es esmu bijis, nu, man liekas, ka ne visos, bet kad ekskluzīvus veidoju serverus, tad viņam bija tā kā sava nelielā grupa, ar ko viņš kontaktējās un kopā tipa veidoja. Viņš bija tā kā sauneris, bet, nu, bija apakšā zem viņa tā komanda, kas vienmēr vilkās līdzi uz visiem tiem serveriem. Viņš tā kā var paši izskaitīt, cik ekskluzīvam bija serveri. Un tie jau arī bija tie vienīgie, man liekas, kuros tajā laikā arī viss spēlēja, tāpēc varbūt arī šķiet, ka esmu bijis šausmīgi daudz apmīt. Nu jā, skaidrs. Es esmu arī redzējis, ka tu roleplayo arī nelegālajā pusē. Tev ir, piemēram, kaut kāds patīkamais bandu tips, kuros tu roleplayo, nu ne bandu, bet tomēr kāds tips nelegālās organizācijas, kurās tu, piemēram, erpo. Vai kaut kas tam līdzīgs? Nu, es vairāk spēlēju legālo, bet cik sanāk, tad es to legālo mēģinu iesaistīt arī ar nelegālo. Nu, tā kā tas dzīvē būtu. Bet es zinu to, ka man bandās erpot galīgi nesanāk. Vai arī, nu, cik es esmu mēģinājis, tā vienmēr bijusi milzīgi izgāšanās, bet es gribētu to pamēģināt vēl. Nu, es neesmu izbaudījis, ka es bandu to roleplay līdz galam, cik es gribētu. Un tagad es tādu gribēju jautājumu uzdot par pašu roleplay, ka iespējams it kā Latvijā to spēlētāju ir diezgan daudz, bet viņus kaut kas šķēļ un kāpēc tau cilvēki negrib nu, tā kā uztaisīt vienu milzīgu serveri, kur viņi varētu roleplayot mierīgi, bet tai pašā brīdī viņi taisa, piemēram, kaut vai tos pašus divus serverus un viņi grib, lai tieši pie viņiem spēlē, bet tajā pašā brīdī arī čīkst, ka spēlētāju dalās un negrib apvienoties. Kas viņus spētu, piemēram, tā kā apvienot? Tas es zinu, ka tas nav iespējams, bet iespējams, tavuprāt, kas būtu kāds faktors, kas būtu iespējama apvienošanās, kas būtu par iemeslu tas? Man šķiet, ka tas nav iespējams apvienot visu kopā, jo paskaties, no, nu, kā viņi tā šķelšanās notiek. Citi jauni projekti veidojās no tā, ka tiem jaunajiem vadītājiem ir apnicis vecais servers, kurā viņi spēlē, ja viņiem tie cilvēki, tas tur ir liekas pilnīgi idioti, tāpēc viņi izdomā,
taisīt savējo projektu, un tad no tā atkal izlīm jauni cilvēki, kur atkal taisa savu projektu, un tāds viss vienkārši iet par striķi. Bet apvienot atkal visu kopā, man liekas, diezgan neiespējami. Ja vien visi nepadodās tā kā nopietnam roleplayam un neiet visi uz NPSA spēlē. Skaidrs. Varbūt tev ir kaut kas ko pateikt sakarā ar to, jo man reāli jautājumi beidzās. Kārtējo reizi es nesagatavots. Ej uz interviju, varbūt tev ir kaut kas ko nodot, kaut ko pastāstīt, es nezinu. No ko lai saka? MMD ir pediņš. Nu skaidrs, labi. Paldies par interviju un jā. Veiksmi, Airpod, DGA. Davai. Davai. Davai.